Čehijas U19 triumfē Polish Cup turnīrā ar mainīgām sekmēm aizvadītas pārbaudes spēles laktī. Brantei zaudējums Zviedrijas 2. divīzijas vicelīdervienībai. Labdien, esiet sveicināti, dārgie floorball draugi! Man sauc Kaspars Šmits, un jūs klausāties Floorball News W podcastu. Tuvāko minūšu laikā mēs atskatīsimies uz aizvadītās nedēļas notikumiem sieviešu floorballā Latvijā un pasaulē. Bet raidījumu sāksim mēs ar pašmāju notikumiem. Pagājušajā nedēļā tika aizvadīti 2. posmi Latvijas bērnu un jaunatnes čempionāta MU16 un MU18 grupās. MU16 grupas posmā, kur šotardien notika Kocēnas sportnamā, vislabākās sekmes bija Ķekavas Bulldogs floorballistiem, kas ar 10-0 sagrāva Rubeni un ar 3-2 sīvā cīņā pieveica Rīgas Lavas. Savukārt MU18 grupas posmā, kurš arī notika Kocēnas sportnamā svētdien, vislabāko sniegumu izdevās parādīt Rīgas Lavām, kas ar 3-1 pārspēja Bulldogs, ar 4-1 Kocēnietes, bet pēdējā spēlē ar 1-0 tika galā ar FS Masters Blincev, kas tieši ar šī posma spēlēm uzsāka dalību čempionātā. Un tieši tāpēc pēc 2. posma beigām Floorball News W sazinājās ar komandas pārstāvi Oskaru Kirkilu un jūs uzmanībai piedāvājam noklausīties nelielu interviju ar viņu. MU18 grupas čempionāti esat sākuši diezgan cienīgi izcīnot 2 punktus un parādot zobus visām komandām. Kā vērtējat savas komandas sniegumu šajā U18 grupas posmā? Savas komandas sniegumu tiešām vērtē ļoti atzinīgi. Paldies meitenē, ka viņš bija gatavs izturēt 4 spēles. Noguru varējām pamanīt pēdējā spēlē, tā ka bija 5-0 zaudējums Rubenē, kur visus golus salaidām jau uz nogurumu fona, bet tiešām jau. Padarījā meitenēm arī bija dzeniņa nometne pirms tam 2 dienas Kocēnos jau aizvadīta, kurs un brīnums, ka viņš vēl izturēt tik daudz spēles. Par savu komandu jau teikt, ka arī 3 debitantes, kuras vispār pirmo reizi spēlēja, piedalījās spēlēs. Tā kā, jā, tiešām ļoti labs negaidīts sniegums. Tāpat tās mums bija iespējas un tikai visku pietrūku veiksmi, ko varbūt nenopelnījām laukumā. Pirmā spēle pret Rubeni bija diezgan interesanta. Pamatlaiks noslēdzās neizšķirti 0-0 un tikai ar 22. bulīti tika noteikts maču uzvarētājs. Beigās tātad zaudējums ar 0-1. Pastāsti nedaudz, kāda bija cīņas gaita pirmajā spēlē? Cīņas gaita varbūt bija tāda, ka mēs ņemot vairāk, ka bijām skaidliski mazāk arī, ka mums bija tikai 2 spēlēties uz mājas centāmies sagaidīt pretinietas, neskriet viņām virsū kaut ko nesasteigt un pat cik tā bija arī pirmā spēle, tad apskatīties, ko tāda Rubena vispār var izdarīt laukumā. Iebrīnīja tas, ka Rubena jāva diezgan brīvi mūsu meitenēm saspēlēties savā zonā, nenāca pretinga aktīvā. Kaut viņš arī redzēja, ka mums tur ir diezgan arī jaunas meitenes, 18. gadā dzimušās arī. Tas tā varbūt pārsteidza. Un arī nepatīkam pārsteidza, ka rīt agrumā arī neko paši īsti nevarēja izveidot. Mūsu aizsardzība atradās savas vietās un, protams, bija metieni no tālum, bet tāds jūtams briesmas nebija. Bumbiņu vienīgo reizi ieripoja Rubens vārtos, bet pēc vilpatiem žēl. Runājot par FS Masters Blindsafe, tad iepriekšējā sezonā, lai varētu izrādīt cienīgu pretestību, komanda piesaistīja no malas Elīzu Bērziņu, Luīzi Biļinsku un Dārtu Štālbergu, kuras tad arī deva būtisku pienesumu komandai. Šobrīd līderu loma jāuzņemas tām spēlētājām, kuras nu jau esat izaudzinājuši un kuras pat labāk spēlē RSU komandā virslīgā. Vai viņas tiek galā ar šo uzdevumu? Jā, protams. Santa Neiman, Evelīna Neiman un Diāna Jukna viennozīmīgi ir komandas līderis. Ņemot vērā, ka viņām šī ir patiesībā tāda 2. sezona floorballā.
viņu ieguldītais darbs treniņos beidzot rāda arī rezultātu laukumā. Protams, visu laiku slīmenī tas vēl nav tik ļoti jūtams, bet U18 čempionātā bija vērojams, ka viņas ir krietni panākusi arī tās metes, kas trenējās ilgākus gadus. Protams, varbūt nav tās teoretiskās zināšanas tik ļoti vēl stabilas, bet tīri gribas spēka ziņā un tā teikt, spēles vēlmes uzvarēt ziņā, reti kuram no meitnēm uz ilgumiņā var sapēcties. Ja runājam par komandas sastāvu, tad iepriekšējā sezonā, lai varētu izveidot komandu, jums vajadzēja piesaistīt no malas trīs spēlētājs. Šobrīd esat izveidojuši komandu no pašu resursiem, tikai viens spēlētāji Dana Gulba ir paņemta no malas. Kāda šobrīd situācija ir ar Daiļā dzimuma pārstāvēm un vai jums ir informācija par to, cik tad meitenes trenējās floorball skolā Masters? Nu, tās arī ir visas, kas mums trenējās. Jā, Danu Gulbu mēs pieecinājām no Irlovas komandas, kur gan viņas pamatpunkti ir vārtsaks. Tīkas spēlētāju resursu dēļ mēs piesaistījām, lai būtu, kas var pamainīt. Protams, tāpatās ir arī pārums relīze bērziņu šoreiz viņa netika, tā teikt, uz posmu, bet ir cerība, ka varbūt kādā posmā arī viņa piedalīsies, lai būtu, nu, tas spēlētāja resursi. Nu, meitenēm, jā, nu, tas arī ir viss, kas mūsu skolā ir. Mēs, tā teikt, tik ļoti daudz, nu, tomēr Rīgā ir to meitenes, kas vēlas spēlēt, nav tik daudz, un arī Rīgas lauvās ir viss cieši Jurijam Pidulovam, ka viņš tomēr tās komandas spēja nokomplektēt un audzināt un trenēt, un ir viņam pat vairāk kā divas maiņas katrā vecuma grupā, kas var piedalīties spēlēs. Pagājušajā sezonā jūs izcīnījāt sudraba medaļas MU18 grupā, pie kā vajadzētu piestrādāt, lai FS Masters Blind Save atkārtotu šo sasniegumu vai pat to uzlabotu un izcīnīt zeltu? Nu, šī sezonā varbūt nav tas uzdevums uzstādīt kaut kādu konkrētu vietu, medaļa, vēl kaut kas. Mums tas uzdevums ir dot jaunajām meitenēm, kuras ir sākusi tagad rudenī tikai spēlēt pie mums, trenēties. Dot parādīt, ka nu, kaut ko var sasniegt, ka viņš līdzvērtīgi var spēlēt ar 2-3 gadus vecākām meitenēm un arī uzvarēt, ja grib. Un līdz ar to šogad ir tā, ka tagad nu, nav mums mēģina nekāds. Mēs vienkārši piedalāmies, lai kaut kādā veidā mēģinātu attīstīt to sieviešu floorballu un dot meitenēm, kuras spēlē tikai vieslīgā, uzspēlēt arī ar savām vienaucēm. Jo vieslīgas līmenī varbūt tās trīs iepriekš nosauktās spēlētājs netiek tik daudz pie spēles, ja tur ir pieredzējušāks priekšā. Tad, nu, vismaz ar savu vecumu meitenēm viņš ir izspēlēties, parādīt savas iemaņas, attīstīt savas spēles, prasmes aizvien labāk un labāk. Tikko dzirdējāt interviju ar Oskaru Kirkilu, bet mēs ķeramies klāt citiem notikumiem. Aizvadītās nedēļas nogalē Polijas pilsētās Zbončiņā, Rakuņevicē un Babimostā starptautisko logu ietvaros norisinājās Polish Cup turnīrs U19 izlasēm, koš notiek jau 9. reizi. Tajā piedalījās Čehijas, Šveices, Vācijas, Slovākijas, Norvēģijas un Polijas junioras. Par turnīru uzvarētājām kļuva Čehijas U19 izlase, kas ar 8-3 pieveica Polijas sīvā cīņā. Ar 4-2 pārspēja Šveici nākamajā dienā sekoja divas uzvaras pār Slovākiju un Norvēģiju, bet turnīru čehietes noslēdza ar pārliecinošu uzvaru pār Vācijas vienaudzēm 10-1. Otro vietu ieņēma šveicietes, bet trešo slovākietes. Šajā turnīrā neizsika arī bez pārsteigumiem. Par tādu parūpējās Norvēģijas U19 izlase, kas sestdien sensacionāli ar 4-3 pieveica šveicietes. Uzvaras vārdus 55. minūtē guva Nikola Mondaka. Piebildīšu, ka Norvēģijas U19 izlase 2014. gada pasaules U19 čempionātā spēlēs B divīzijā un līdz ar to šī uzvara ir diezgan liels pārsteigums. Polish Cup turnīru norvēģietes noslēdza 4. pozīcijā. Pagājušajā
pagājušajās brīvdienās Somijas pilsētā Lahtī divas pārbaudes spēles aizvadīja Somijas un Zviedrijas sieviešu U19 izlases. Sestdienā ar rezultātu 5-4 uzvaru izcīnīja Zviedrietis, pirms tam esot vadībā ar 5-2. Savukārt svētdienas mačs izvērtās krietni spraigāks, sākums veiksmīgāks padevās Zviedrijas valsts vienībai, kas pēc pirmā perioda devās vadībā ar 2-0. Tomēr otrajā periodā somietis izcēlās ar trim precīziem metieniem. Zviedrietis atbildi parādā nepalika. Līdz pārtraukumam vārtus guva Marlēna Lenartsone un Johanna Huldgrēna. Savukārt 42. Minūtē Pernila Hermansone panāca 5-3 Zviedrijas U19 izlases labā. Neskatoties uz to, somietis nepadevās. Viena no talantīgākajām Somijas jaunajām floorbolistēm Vēra Kaupī 59. Minūtē panāca izlīdzinājumu, bet 9 sekundes pirms pamatlaika beigām viņa izlauzās uz vārtiem, nopelnot soda metienu, kuru realizēja Somijas U19 izlases aizsardze Kristīna Jarvinena, atnesot uzvaru savai komandai ar 6-5. Šajā mačā rezultatīvākā bija Vēra Kaupī, kur izcēlās ar hetriku un rezultatīvu piespēli un pelnīti tika atzīta par mača labāko spēlētāju, bet Zviedrijas U19 izlasē šādu godu izpelnījās Marlēna Lenartsone. Pagājušo sestdienu Zviedrijas otrās divīzijas čempionātā kārtējo spēli aizvadīja Kristīnas Brands pārstāvētā Endre IF Angdombē, kas savā laukumā uzņēma Gotlandes grupas vicelīdera vienību Klintehamns IK. Tiemžēl latvietas komandas sīvā cīņā piedzīvoja zaudējumu ar 3-5. Brīdī, kad gandrīz visas komandas aizvadījušas vismaz 10 spēles, Brantes Endre IF Angdombē Zviedrijas otrās divīzijas Gotlandes grupā ar 15 punktiem 8 komandu konkurencē ieņem 5. vietu. Tas arī viss, ko vēlējāmies pastāstīt. Atlicis vien ielūkoties šīs nedēļas notikumos. Šonedēļ Latvijas floorbola čempionāts sieviešu virslīgā tiks aizvadītas 4 spēles. Ceturtdien pulkstens 20.45. Floorbola klubs Ķekava savā laukumā uzņems floorbola klubu Ādaži. Sestdien pulkstens 17.00 Rīgas Olimpiskajā centrā. Savā starpā nulis krustos RSU un Ķekavas Bulldogs. Svētdien pulkstens 15. Ādažu sporta centrā floorbola klubs Ādaži mērosies spēkiem ar Rūbeni, pēc stundu vēlāk savā starpā cīnīsies abas Ķekavas komandas. Arī sieviešu pirmās līgas čempionātā notiks 4 spēles. Divas no tām būs ar Rīgas Lāvu, bet vēl divas ar Liepū komandas piedalīšanos. Galvaspilsētas klubu piekdien un sestdien pie sevis uzņem attiecīgi Krustpils un Irlava Tukums, bet brīvdienās divas spēles savā starpā aizvadīs Liepū un Rubene 1. Pēc starptautisko logu pārtraukuma cīņas ārzemju čempionātos atsāks mūsu leģionāras. Ceturtdien Laumas Višņevskas pārstāvētās Sāles Silverstādens Zviedrijas Superlīgas čempionātā izbraukumā mērosies spēkiem ar Hudiņa IK, bet sestdien Gunitas Kārkliņas un Līgas Garklāvas Sveiva Norvēģijas elites sērijā viesos cīnīsies pret Sageni. Tajā pašā dienā Austrijas Bundeslīgā Evas Mauriņas pārstāvētā SU Viener FV izbraukumā cīnīsies pret TVZ Vikings Cell Am Sea. Šveices NLA līgas čempionātā Luīzes Biļinskas un Evelīnas Garbares UHC Dietlikans savā laukumā uzņems Šveices čempionienību Pirāņa Kūr, bet svētdien Diansis Jomins FB Raiders DBR viesos tiksies ar Red Ants Richenberg. Atgādinām, ka jūs ar mums varat sazināties elektroniski. Mūsu e-pasta adrese ir floorballnews@inbox.lv. Paldies, ka klausījāties un atcerieties, dārgie draugi, ka sieviešu floorballs nevis nerulē, bet gan rulē. Uzreiz līdz nākamajai nedēļai!